Jau 4. Gadu pēc kārtas visiem rīdziniekiem tiek piedāvāta aktivitāte Dinner in the Sky. Proti, nobaudīt kādu gardu maltīti pusdienu vai vakariņu, vai arī nobaudīt kādu šampaniešu glāzi virs visas Rīgas jumtiem. Un kas gan var būt jaukāks par paēšanu svaigā gaisā? Un tāpēc arī mēs Rīga TV 24 iesim paskatīties, kā tas īsti notiek. Dinner in the Sky, tā ir iespēja pavakariņot, papusdienot debesīs cilvēkiem, kur vēlas izbaudīt kaut ko nebijuši un tā kā ekstrēmu nedaudz. Un, protams, arī izbaudīt zinām šepavāru gatavotas receptes. Nu, principā Dinner in the Sky tas sniedz burvīgu iespēju pacelties 50 metrus augstumā. Tā kā virs Rīgas, izbaudīt fantastiskos vecīgas skatus. Paši esam tā kā mēģinājuši. Sajūtas ir vienkārši fantastiskas un neaprakstāmas. Noteikti iesaku izmēģināt katram. Pat, ja ir bail no augstuma, tiešām iesaku, jo man pašai ir bail no augstuma, bet pacēloties augšā, visas bailes pazūd un tu tikai baudi. Pirmā reize 22 cilvēki var pacelties, plus, protams, ir drošības cilvēki, kas ir arī brauc augšā un arī šepavārs un iesmīļi. Un varbūt jūs varat pastāstīt nedaudz par piedāvājumiem, jo cik es saprotu, ir gan šampanietis, vai ne tikai braucis ar šampanieti, vai arī paēst? Jā, piedāvājumi ir dažādi. Ir iespēja padzert šampanieti debesīs, ir kokteiļi, bija arī iespēja izbaudīt brokastis no rīta, un ir pusdienas un vakariņas. Tā kā cilvēki var izvēlēties sev tīkamāko, kas vairāk patīk. Un kāda ir vispār cilvēku atsaucība līdz šim? Tikko sezona ir atklāta, kāda atsaucība esat novērojušas? Tā kā darbojamies dāvanaservis.lv, kur ir daudz dažādas arī aktīvās dāvanas, tad līdz ar to šī ir arī viena no populārākajām īstenībā dāvanām, kas cilvēkiem interesē un ko labprāt dāvina dažādos arī svētkos. Rezervācijas ir iespējams veikt tikai no aprīļa, tad, kad ir zināms, kādi šefāri gatavos atkarīgās maltītes. Un, protams, šie te datumi tā ir tikai nedēļa, un līdz ar to cilvēkiem ir laicīgi jāveic šīs rezervācijas, lai nerastos pārpratumi, ka cilvēks nedabū attiecīgo laiku, kad viņš tā kā vēlētos pacelties debesīs. Un varbūt jūs varat izstāstīt, kur tad var iegādāties šos te ielūgumus un šo te biļeti uz ceļu augšā un cik tas aptuveni maksā? Iegādāties var dāvanaservis.lv mājaslapā, kā viena no dažādiem piedāvājumiem. Cena īstenībā ir dažādas, sākot no 58 eiro līdz 198. 198 eiro tas ir vakariņas debesīs, kas skaitās visekskluzīvākais piedāvājums, jo tas notiek vakarā, kad ir arī saulriets. Parasti arī pārstāv tā kā Latvijas šefpavārs kāds no. Iekļauts ir 4 dažādas maltītes, dažādi dzērieni un augšā tiek pavadīta 1 stunda. Līdz ar to šis pakalpojums ir tā kā ilgāks atšķirībā no citiem, jo šampanietis debesīs ilgs tikai 20 minūtes. Būtībā šogad vairāk aktīvi latvieši. Kam ir iespēja izmēģināt, jo produkts, man liekas, kļūst aizvien pazīstamāks un zināmāks, līdz ar to tie, kas vēl to nav darījuši, labprāt izmēģina iespēju. Un vai kaut kas tāds līdzīgs ir arī ārzemēs? Jā, šis īstenībā ir starptautisks projekts, kas braukā pa dažādām kaimiņu valstīm. Arī sadarbojamies ar dāvanu servisu gan Lietuvā, gan Igaunijā un arī piedāvā šīs iespējas visās Baltijas valstīs, Skandināvijas valstīs. Man blakus atrodas Inga, kura tikko ir nolaidusies lejā no Dinner in the Sky. Kādas sajūtas? Ļoti patīkams, jo maltīte bija visnotaļ Michelin zvaigznes vērta. Un vecrīgu redzēt no tādiem skaistiem skatu punktiem, kā šeit bija ļoti iespaidīgi. Un nedaudz baili, jā. Bija nedaudz baili. Jā. Uz leju skatīties negribējās, gribējās tikai uz augšu. Vēlreiz būtu gatava darīt kaut ko tādu? Jā, saulriet noskatīties. Es domāju, tas būtu iespaidīgi. Visnotaļ. Vai jūs esat kaut ko līdzīgi, varbūt ārzemēs kaut kur darījis vai pirmo reizi, ka tādas sajūtas šeit? Pirmo reizi tādas sajūtas šeit, jā. Un kāpēc es ieteiktu citiem nākt un pamēģināt? Lai izbaudītu maltīti, jo tā ir visnotaļ interesanta un patīkama, gurmē līmenī, un, protams, ieraudzīt Rīgu no citu skatu punktu. Tas nenotiek bieži noteikti. Īstenībā ir tā, ka tas bija tik ātri, bija tāds čikš, un tas viss tā pārgāja, bet tās emocijas, ko tu augšā dabū, tas ir kaut kā citādāk. Tas nav tā kā uzkāpt, pieņemsim, Pētera baznīcas turnī vai kaut ko tādu, bet tas ir tā, ka tu apvieno kā saka, patīkamo ar liederīgo, ka tu baudi. Tiešām superīgs pusdienas, kur šefpavārs bija tiešām superīgi nostrādājis un tur bija super.
Bet tas skats, tas ir īstenībā neaprakstāmi. To tā tagad, jo tu man uzreiz prasi, kā tu tagad jūties šobrīd, bišķiņ tas viss ir jāapkopo. Tas bija pirmā reize, tas bija tāds tā kā to-do listā, kas man bija jāizdara, es to izdarīju un šobrīd vienkārši tas viss ir jāapkopo, tās emocijas. Gadiem ejot cauri, viss kaut kur ir kāpts, bet nu šitas bija kaut kas pavisam kaut kas jauns un jā, superīgs. No sākuma negribas skatīties lejā, tā, nu, drošības pēc, bet pēc tam jau, kad ir pirmais ēdiens apēsts un tā jumti apskatīt, tad liekas, ok, tagad var pastīties lejā. Maltīte ļoti, ļoti laba, jā, ir atbilstoši piemērot arī, protams, tam, kad, nu, lai augšā ēstu, lai nelido kaut kas pa gaisu, bet ļoti labi īstenībā, nu, protams, arī uz to Michelin arī piesitienu un tā, tās nianses šefmanam it kā liekas, nu, nekas sarežģīts. Bet tajā pašā laikā tā katra niansīte nospēlē ļoti lielu lomu, ko viņš tur ir ielicis tajā ēdienā. Un vai jūs ieteiktu citiem apmeklēt šādu te pasākumu? Protams, jo īstenībā uz restorānu jau mēs varam aiziet visu un arī aizbraukt pie šiem pašiem šefpavāriem uz restorānu, bet to ēst to visu gaisā, ka tev nav pamats zem kājām, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Un ja ir labs ēdiens, šampanietis un vēl, protams, arī atmosfēra, viss tad obligāti jāpamēģina. Nu, labi, mēs jau gatavojamies lēnām pacelties gaisā. Man šeit blakus ir, what's your name? Tavi. Tavi. In Latvijā it's Tavis. Tavis. Kurš mani šobrīd piesprādzē kārtīgi, lai man viss būtu kārtībā un es nekur nenokristu. Ir ērti, ir ļoti labi. Is that okay? Yes, that's okay. Thank you. Lūk, ir tiešām ērti sajūta tāda kā pie galda tādā ērtā krēslā. Ļoti labi. Mēs šobrīd ceļamies gaisā. Ir bišķiņ bailīgi sajūtas, nav tā samalīgākās, bet domāju, ka lēnām mēs pieradīsim. We have another security guy on the other side, Jim Mok. You can ask questions about this table for him too. So, are we going up? Yes. I can't hear. Are we going up? Going up, yes. Are we going up? Yes, we are going up. Nu, lūk, tikko mēs uzzinājām, ka šodien ir diezgan pamatīgs vējš, un tas nozīmē, ka mēs celsimies par 5 metriem zemāk, nekā tas ir ierasti, bet, nu, godīgi jāsaka, ka tāpat ir pietiekoši augsts, un varbūt arī mēs varam iztikt bez šiem 5 metriem. Good afternoon. Man ir traki bēli. Kā jūtās operators? Ļoti labi. Operators jūtās ļoti labi, bet man godīgi ir ļoti bēli. Lūk, mums jau tiek pasniegts pirmais ēdiens. Izstāst dikti garšīgi. Esam gandrīz 45 metru augstumā. Ēdam olu. Un skatam brīnišķīgu skatu. Un šīs ir laikam labākās pusdienas, kādas man ir bijušas mūžā. Skaisti. Jā, vēl viens apliecinājums, ka Rīga ir skaistākā pilsēta Latvijā. Mums blakus šeit atrodas Rikards, kurš strādā par viesmīli. Kādas sajūtas Rikards šeit strādāt? Ir savādāks. Parasti strādāju sauszemes, kas ir bišķiņ zemāk nekā 45 metri. Tas ir bišķiņ interesanti strādāt. Galvenais ir interesanti tas, ka var redzēt visu Rīgu un cerīties uz cilvēkiem, cerīties, kā viņi bauda ēdienu un skatu. Man tas ļoti patīk. Tā pašam nav bail braukt jau cik reiz tas bija šeit augšā? Šī būs trešā reizīt man. Un bail? Nē. Nē. Nē, nav bail. Bail es pat nezinu. Nē, es pārbaudīju dzīvē visas lietas, varbūt tāpēc arī grūtāk pateikt, no kā ir bail, no kā nav. Bet no augstums laikam nebūs gan. Un kā ar to skatu? Vai tu jau brauc augšā trešo reizi, vai katru reizi tas skats liekas tikpat skaists? Katru reizi viņš liekas pat skaistāks, tāpēc, ka laikapstākļi mainās, saulīt uzspīd, bišķiņ mākonīši parādās, kā var redzēt, tāpēc tas skats visu laiku mainās. Mēs esam nobaudījuši pirmo ēdienu, un jau tu līdz mums tiks nests nākamais, jāsaka, garšoja vienkārši brīnišķīgi un fantastiski. Ir pārgājis pirmais uztraukums, un jau var paskatīties lejā. Baigi ne, bet nav vairs tik trakti, raka vairs neliekās, un jāsaka, ka ir tiešām nenormāli ērti, tāda sajūta, kā sežot tādā sporta krēslā. Ērtā atgāzties tā kārtīgi ir nedaudz bail, bet sajūtas ir fantastisks. Sajūtas ir tiešām fantastisks. Chocolate gives
nevajag skatīties uz leju, ir jābauda tas, kas notiek augšā. Tas arī uz dzīvi attiecās. Viss bija lieliski, jā. Paldies šefpavāram. Ļoti garšīgi. Patiesībā sēžot augšā un baudot, es domāju, to visu tās sajūtas ir krietni vien izteiktāks un intensīvāks, kā atrodoties vienkārši restorānā. Tāpēc, kad dabas skati un nezinu, atmosfēra, tas bija kaut kas īpašs ļoti patiesībā, jā. Ēdens bija brīnišķīgs.